Liepājā dzīvo un darbojas radoši ļaudis, un nebūs melots, ka mūsu pilsētas vidi cilvēki notikumi rosina jaunu mākslas, kultūras virzienu un stilu attīstību. Šoreiz stāstīsim par Liepājā jauno un vēl galam neiepazīto Korejā radušos vīdžeju kultūru, jeb vīdžejismu, kurā apvienojusies mūzika un vizuālā māksla. Bet joprojām par to mēs zinām ļoti maz. Šī māksla vēl līdz šai dienai līdz mums nenokļūt, ja nebūtu cilvēki, kur kombinē mūziku ar dažādiem vizuāliem spēcefektiem, tādējādi radot oriģinālus mākslas darbus, ko cits nespēt ne tu vadarināt. Pēdējā laikā vienam pamanāmākajiem šī mākslas virziena pārstāvjiem Liepājā ir jauno mēdija apvienība 1000 pikseļu, kurā aktīvi darbojas trīs video žokeji, jeb vīdžeji – Undīna Reinfelda, Mirkus Austers un Arturs Plotnieks. Mēs esam apmēram 2 mēnešus veci, jauni, kā to varētu nosaukt. Un īstenībā mums ir diezgan daudz jau ko darīt, vai ne? Jā, arī diezgan daudz, man liekas, ir paveikts līdz šim, skatoties uz to laiku sprīdi, kāds ir pagājis, respektīvi, jā, šie 2 mēneši. Un jā, viss sākums tam arī bija. Principā tas pirmais atspēriens, tas pasākums bija šis, nu, ātruma festivāls, kurs mums rallija ieturos. Un kopš tā laika mēs šādā sastāvā esam turpinājuši darboties. Mēs nodarbojamies ar video mākslu, dažādu veidu projekcijām, vīdžeingu, instalāciju veidošanu un visādi arī pasākumu organizēšanu. Es varētu pateikt, kā tu esi tur iekļuvu. Nu, kā vienmēr pa jokam visu. Pajokojā, pretējāk tas bija laikam runa pa mājaslapu un skatījos, ka Mikam bija foršā ideja, kā to var ātru fiksu uztaisīt. Nu, tā ir tā man pamata specialitāte, ko es daru taisu mājaslapus, un man tā viņa laika aprēķins likās tīri interesants, bet es gribēju redzēt, kas būs. Nu, pēc 2 dienām es pārņēmu stafeti. Jo viņa bija, cik, 2 stundas? 2 stundas. Jā, 2 stundas. Nu, un... Tā joka pa jokam un beigās arī iesaistījos un tad atkal pajokojām par to, ka es varētu nodarboties ar vīdžejošanu un tā vakar bija tā pirmā reize, kad es dabūju pie pults. Taču uzstājoties pārsvarā vīdžeji lieto segvātas, līdzīgi kā to dara dīdžeji. Un Dīnai skatuves pseidonīms ir izzīts Mikum Korfī, bet Arturam Sepī. Principā jau ir vairāk tikai skatuves vārds. Pēc kura arī tevi atpazīst kaut kādos bukletiņos vai kā. Nu, citi arī atstāja savu īsto vārdu, uzvārdu, citi atkal piefišķo kaut ko klāt. Tas ir vienkārši iesēdies jau vairākus gadus. Man liekas, ka māksliniekiem un cilvēkiem, kas darbojās mediju vidē, kā datoristiem un visiem šitiem, vairāk vai mazāk ir segvārdi. Jo, nu, tā savu veidu identitātes slēpšana. Vīdžejisms jauniešiem iesākumā bijis kā hobijs, līdz radošā darbošanās un spēlēšanās ar jaunākajām mediju un multimediju tehnoloģijām, attēlu, krāsām, skaņu un mūziku pāraugus nopietnāt cits un paši izklēdējošā darbībā. Kļūstot pamanāmiem, nācies kopdarbībā izdomāt vienotu nosaukumu. Nu, tas tā nosaukuma idejas autora varētu teikt, esmu es un Mikus. Bija tā, ka mēs gatavojamies ātrum festivālam un vienkārši vajadzēja dikti ātri izdomāt nosaukumu, jo mēs jau gribējām strādāt zem kaut kādas apvienības. Bet tā kā vajadzēja nosaukumu, tad apmēram dienas garumā sazvanoties ik pēc 10 minūtēm, mums vārds pa vārdam nonācam līdz šim nosaukumam. Vīdžejs stāsta, ka ļoti liela nozīme šai jaunajai kultūrai un mākslai ir telpa un vide, kurā notiek viņa mākslinieciskās un radošās izpausmes un specifiskai mūzikai. Idejas jaunām skaņas un mūzikas ilustrācijām viņas mēģis visapkārt. Dažādas tehniskas misēkļas un kļūdas pārveidojot kā īpašas spēcefektas. Vai to vispār var iemācīties kaut ko tam līdzīgi? Vispār gadīt kaut kādu šādu veidu mākslas darbus? Hā! Man liekas, tas jau vairāk nav kā iemācīties. Nu, tur, protams, ir kaut kāds nepieciešams, kaut kāds pamats zināšanas, kaut nu, tieši datoram vai tas pats kā saslēgt vārdus kodam projektoram vai tādām lietām, bet tas lielākais ir, tiksim, tu zini, kā tiksim, tādas lietas izdarīt, tad principā jau vispārējais ir tieši kreativitāte. Un vienkārši arī rodas kaut kādas dzimstās idejas, kuras tu ieliec kaut kādā apveidā, superīgi, ja tam pat ir kaut kāda doma apakšā, tas vienkārši fantastiski un principā tā arī realizē. Jo, jā,
principā, man liekas, tas nav iemācīties vairāk, tas ir vienkārši ir. Jo, teiksim, ja arī mēs darbotos kādā citā mēdijā, es ticu, ka arī tad mēs nevarētu arī ieskaitīt. Nu, teiksim, tas pats, ka īsti gleznot, ja tu arī nevar, nu tā, ka iemācīties, tas viņš būs glēzna, bet viņš neiztīsies tā. Tas ir vienkārši, jā, tur vajadzīgi sava kaut kāda tā fiška rozīnīta visā tam ielikt iekšā, un tad tas arī ir. Miku Sundīnu un Arturs Kavīdžeju uzstājušies dažādos mūdienīgajos underground izklaides pasākumos, privātās ballītēs, kā arī festivālos, un tādās modīgās izklaides vietās kā Liepājas vecā kurpu fabrika. Piemēram, kultūras un mākslas sarīkojuma akti naktī skatītājiem apvienība piedāvā ielūkoties gaismas, telpas, skaņas un dažādi mirkļu uzplaiksnību spēlē pērkamā realitāte. Tā, šis darbs ir ar nosaukumu pērkamā realitāte, kur tā kā viņš ir vērojams no diviem skatu punktiem, kā vērotājs no malas un kā vērotājs, kas lūkojas ekrānā. Video instalācijas un audio vizualizācijas nav iedomājums bez mūzikas, tā radītajām vibrācijām un to saskaņas, kā arī neparastas vidas klātbūtnes. Audio vizuālajā termināla 404 ballītē Prizenbērā apvienība 1000 pikseļu uzstājās kopā ar DJ apvienību Annaim Crosseid. Prizenbāra telpas, brīvā atmosfēra DJ un DJ apvienības radītajiem kopdarbiem piešķīra vēl milzīgāku spēku, kas dev enerģijas lādiņu arī publikai. Tūkstoši pikseļu dalībnieki ar jau minēto DJ apvienību sadarbojas jau ļoti sen, un ap grupu sadarbību liek darbēt gan grīdām, gan sienām, gan arī izklaides cienītājiem emocijām. To tagad sauc pa audio-vizuālo, nu, kopā, kad ir audio, un tad tas viss vizuālais pastiprina audio, un arī otrādi audio darbojas ar vizuālo kopā. Un tad tas viss skaisti saiet, un, piemēram, cilvēki, kur iet un dejo, piemēram, kā Prizenbārā, tad, nu, viņi īstenībā nestās uz tām projekcijām, kas tur iet, bet tie, kur, nu, sēž un viņi izbauda to mūziku, viņi redz tās vizualizācijas, un tas tā kā ir savu veidu, nu, tā kā kino, piemēram, kur tu skaties ar mūziku, un tā kā videoklipus mazai veidojās, un tas viss notiek, nu, tā kā dzīvējā, var teikt, VJ tur darbojās, viņi domā, kā labāk, un tad arī VJs, un viņi kopā sadarbojās, un tad rodas tāda, tā kā, nu, tā kā savu veidu filmu jaunā. Tas arvien vairāk un vairāk būs visos pasākumos, jo tāds, man liekas, kādreiz, kad taisīja disens, tas visi tā jau pamirs, jo tagad, kad ir, nu, pasākums, tās tad ir arī VJs, kas visu pastiprina, un tad viņi ap divi kopā sadarbojas, un ir spēcīgi pasākumi. Taču viens no pirmajiem jaunajiem mēdījiem, kas Liepānieks iepazīstināja ar VJs un bija Andris Vētra, viņš ir multimākslinieks, tagad jauno mēdīju programmas maģistrants. Viņš Miku Undīnu un Arturu ieved šīs bezglīgās mākslas pasaulē un priecājas, ka pamazām cilvēki iepazīst šo jauno mākslas stilu un kultūras virzienu. Tas ir ļoti lielisks pienesums Liepājas mākslas aprindām un varbūt tādēļ, ka tas ir kaut kas ļoti svaigs, kas Liepājā principā šobrīd nav bijis un kas ir aktuāls ne tikai Liepājā, bet arī principā
stipri aiz robežām. Tā, kad, nu, tas ir kaut kas tāds, ko Liepājas skatītājs noteikti to līdz šim nebija iepazinis un nebija viņam netika piedāvāts nekas tam līdzīgs, principā. Un kas, manuprāt, principā arī nu, Ilgverse vairs nebūs tādā Liepājas savā ligziņā, bet stipri virzīsies plašumā, jo tem, principā, attīstībā viņiem ir diezgan iespaidīgi, tā kad esam patīkam pārsteigts. Taču, lai mākslē būtu paliekoša vērtība, tā nevar pastāvēt vienu dienu. Tā ir jābūt ilglaicīgai. Arī apvienība 1000 pikseļu nedomā apstāties, un viņa nākotnes plāni ir vērienīgi. Tostarp paši vēlētos radīt oriģinālu mūziku saviem priekšnesumiem. Kāds ir jūsu apvienības, tā teikt, nākotnes tuvākie mērķi? Tuvākie mērķi ir sevi radoši paplašināt un izpausties, veidot sadarbības starp dažādām organizācijām, biedrībām, mūziķiem un vēl visādiem cilvēkiem. Ko vēl nākotnē īstenībā es gribētu pagulēt tā 8 stundas naktī. Sapņotājs. Nu jau tu aizsapņojies, jā. Jā, nu kas vēl, nu vairāk nekas prātā nenāk. Nu, principā es ticu, ka mēs arī turpināsim darīt, nu, jau iesākt to, kas ir arī dažādi piedalīšanās kaut kādos pasākumos. Varbūt arī kaut kādā tuvākajā laikā arī tomēr uzrīkosim kādu savu. Un tad, nu, bet ir arī tāds viens lielāks, kas jau ir tāds būvējās rītīgais plāns, realizēt vienu tādu lielāku pasākumu, kas arī, nu jā. Bet laikam tad par to kādā citā reizē. Paturēsim to noslēpumā pagaidām. Jā. Nu, savā ziņā jāsaka, ka viņi tomēr ir laikmetīgi. Laikmetīgi mākslas piedāvā. Viņi ir noteikti laikmetīgi, salīdzinot varbūt ar lielu daļu, ko mēs šeit redzam, kas varbūt savā ziņā arī ir vērtīgs. Tomēr varbūt jā, piešķir svaigas dvesmas principā šim visam. Tas, man liekas, ir tas, kas galvenais rakstura lielums viņiem, kad viņi ienes svaigas dvesmas un jaunas tehnoloģijas, jaunas mēdijas mākslā, ar ko izteikties. Kas ir tās trīs lietas, tās īpašās lietas, kas raksturo šo apvienību? Trīs lietas, kas raksturo, man liekas, tas, ka viņi ir jaunie multimēdiji. Viņiem ir ļoti liels priekšrocības arī nu, ar visu skolu un Liepājas universitātā, kad ir finansējums un ir tehnika, ko var dabūt, un nu, Latvijā nav viegli, teiksim, uz tieši tehniku iziet, jo visas finansiālās problēmas, kas tas ir viens, kad viņam tiešām ir dotā iespēja, viņi izmanto to visu. Otrs varētu būt, kad viss kolektīvs viņi ļoti draudzīgi, tā tiešām ļoti draudzīgi un saprotoši cilvēki atvērti, tā, kad Miks darās un Undīna darās un viss kaut kas notiek un pasākumi tiek organizēti un tā un trešā lieta, es nezinu, laikam talants varbūt viņam varētu būt, jo nu, es nepazīstu tiešām daudz cilvēku, kur tiešām uz šitādām lietām būtu, nu tā, vot, nu, man liekas, viņiem tiešām ir iekšās darot visu šito vizualizācijas un ko, jo es piemēram esmu pa skaņu un man, nu, vienkārši tā ir DJs un VJs, un DJ'm ir kā tā vizualizācija, viņš neinteresējas par to, bet man ir ļoti interesanti skatīties to visu, nu, kā tas viss izskatās, un tāpat arī VJ'm ir piemēram skaņa, un tā, kad man liekas, tiešām viņiem ir talants uz visu to, un tas viss cilps, ko viņi liek, nu, tiešām arī sajiet, viņi izjūta arī labu mūziku, ko mēs spēlējam, tā, kad viņi tiešām jūt ritmu, un kad ir kaut kas jāmaina, un kas nav jāmaina, tas, man liekas, būs tad arī talants viņiem. Pēc visu dzirdētām stāstītā ļoti iespējams, ka par 1000 pikseļiem dzirdēsim ļoti daudz. Varbūt tieši mūsējie liepājnieki būs ierakstīti Latvijas un pasaules vīdžeju kultūras vēstures lapusēs.